Re, viss ēters ir te! Milzīga problēma, ko izjūt tik viens cilvēks ar ierobežotām kustību iespējām, ir ne tikai vides pieejamība ārpus mītnes vietas, bet arī sava mājokļa pielāgošana. Pacēlāju ierīkošanas vai vannas istabas pielāgošanas lielo izmaksu dēļ, tuviniekiem bieži nav šādu iespēju, un cilvēks ar kustību traucējumiem no istabas ārā netiek. Viens no risinājumiem ir pašvaldība iesaiste. Par to šodien rubrikā Mūžīgā mājasēde, ko pirms sabiedrisko mediju labdarības maratona dod 5 veidojumi kopā ar Latvijas radio. Par mājokļu pielāgošanu 10-gadīgajai Karlei, vienā no Latvijas bagātākajām pašvaldībām Mārupē, stāsta Tīna Sidoroviča. Karla mūs sagaida labā omā. Vakar gan esot bijusi slikta diena, stāsta mamma Inta, bijusi epilepsijas lēkme. Karla labprāt darbojas savā aktivitāšu krēsliņā, arī zīmē. Kad Karla piedzima, viņai konstatēja smagus smadzeņu attīstības un darbības traucējumus un prognoze bija, ka meitene būs nekustīga, neredzīga un nedzirdīga. Īpašā bērna ienākšana ģimenē tas ir liels šoks un pārsteigums, jo tas notiek tad, kad tu neesi sagatavots. Karla spēja pārvietoties, ja viņai palīdz, bet ģimene jau laikus saprata, ka Karlai pieaugot arvien apgrūtinošāk kļūs viņu izcilāt. Sapratām, ka tā mūsu pārvietošanās uz otro stāvu, tur, kur ir viņas istaba, kļūst viņai bīstam. Savas slimības dēļ Karlu bez pieskatīšanas nevar atstāt ne mirkli. Ja viņa nav vecāku aprūpēta, palīgā katru dienu nāk auklīte Sigita. Ja tev nav tas, ja tā ierīce, tad reāli to dara cilvēks. Tad tā ir mamma, kurai ir sabēgta mugura, tas ir vēl viens asistents, tas ir tētis. Ar lūgumu palīdzēt pielāgot vidi mājoklī, Karlas mamma meklēja atbalstu Mārupes pašvaldībā. Tam sekoja atteikums. Nu, nāca informācija, bet kā ir Bauska, ir kaut kur Latgales reģionos, ir pašvaldības, kas šo te apmaksā un vispār nav jautājumu. Es domāju, nu tā dīvaini, mēs dzīvojam tā kā vienā no bagātākajām Latvijas pašvaldībām. Pēc tam, kad tika piesaistīta labdarības organizācija Ziedot.lv ar draugu un citu ziedotāju atbalstu, bija cerība. Reaģējot uz Ziedot.lv aktivitātēm, arī Mārupes pašvaldība rada iespēju sekt pusi no pacēlā izmaksām. Tā. Mēs tikai parādīsim okumu, kā mēs braucam. Mēs vēl neiesam tur gulēt, neko nē. Pacēlāji, kas Karlu katru vakaru nogādā savā guļamistabā, izmaksas ir gandrīz 11 000 eiro. Un paldies Dievam, ka viņš ir, jo Karla aug, viņa pagaidām svēr tikai 30 kg, bet būs diena, kad viņa svērs 50-60, un nu, būs ļoti grūti savādāk. Arī labdarības organizācija Ziedot.lv apstiprina, ka pašvaldību atbalsts mājokļu pielāgošanai katrā pašvaldībā ir atšķirīgs. Vienā kaut ko apmaksā no neparedzētajiem līdzekļiem, otrā neapmaksā neko. Īpašie bērni ir vienlīdzības zīme dārgie bērni. Un tas ir pilnīgi vienalga, kurā vietā viņi ir. Nu, tas ir skumi, ka mums ir jācīnās par to, lai mums būtu kurpes. Nu, ja tam īpaši, nu, ja tam īpašam bērnam tas jau nav izvēles jautājums. Šim bērnam tas nav jautājums par to. Tas jautājums, vai tu varēsi vispār būt. Piemēram, Rīgā pat ar ģimenes līdzmaksājumu rindā pēc kāpņu pacēlā ir jāgaida no 3 līdz 4 gadiem. Tīna Sidoroviča, Oto Ailts, Latvijas televīzija.